Jāsaka, šī programma ir unikāla ar to, ka tā ir pirmā šāda veida programma Latvijā, kad Latvijas valdība faktiski no tādas palīdzības, zināšanu palīdzības saņēmēja valsts ir pārvērtusies par zināšanu sniedzēju valsti. Jo Latvija ir uzkrājusi ievērojamu pieredzi ļoti īsā laika posmā, faktiski 20 gadu laikā, nedaudz vairāk kā 20 gadu laikā, izejot ārkārtīgi strauju attīstību no bijušās, teiksim, sastāvdaļas totalitārā valstī, līdz tam, ka mēs šobrīd esam ne tikai NATO dalību valsts un visu starptautisko organizāciju dalību valsts, bet arī Eiropas Savienības dalību valsts. Un, protams, ka starptautiskās organizācijas ir ārkārtīgi palīdzējušas Latvijai ātrā veidā sasniegt to, ko mēs esam sasnieguši. Un arī uzkrāt pieredzi, kas ir ārkārtīgi noderīga valstīm, kuras vainu vēlas sadarboties ekonomikas jomā ar Eiropas Savienību, gan arī, kas pašas vēlas kļūt par dalību valsts. Tādēļ cilvēkiem, kas īpaši strādā valsts iestādēs šajās valstīs, ir ļoti noderīgi uzzināt gan par Eiropas Savienības darbības pamatprincipiem šajās jomās, gan arī redzēt, kā praktiski ir iespējams noiet to ceļu, ko Latvija ir nogājusi. Ir atšķirības salīdzinot ar studentiem no akadēmiskajām programmām, un man ārkārtīgi patīk darbs ar šiem pārsvarā valsts iestāžu speciālistiem, jo viņus interesē prakse. Viņus patiešām interesē, kā tās lietas notiek realitātē. Šī programma ir vērtīga Latvijas valstī, jo cilvēki, kas ar iegūtajām zināšanām un kontaktiem aizbrauks atpakaļ, tad, kad viņus interesēs kādi aktuāli jautājumi saistībā ar Eiropas Savienības tiesībām un ekonomiku, viņi vērsīsies pie saviem kontaktiem Latvijā. Un studenti diezgan aktīvi mēģina veidot kontaktus Latvijas ministrijās, jo viņi zina, ka tas viņiem var noderēt viņu darbā. Un es domāju, ka šī programma ir noderīga ne tikai Latvijai, bet arī Eiropas Savienībai, jo galu galā tie būs cilvēki, kuriem jau būs zināšanas par Eiropas Savienības pamatjautājumiem, un kas būs, tā teikt, sarunu galda otrā pusē, kad Eiropas Savienība nāks ar saviem piedāvājumiem attiecīgajām valstīm sadarboties. Ir redzams, ka šī programma ir pieprasīta. Viņa ir pieprasīta gan no studentu puses. Katru reizi piesakās 400-500 studētu gribētāji, bet viņa tāpat ir pieprasīta no pasaules valstu puses, jo dažādas valstis redz pievienoto vērtību šai programmai, jo ir labi, ka valstīm, kuras vēlas veidot veiksmīgas ekonomiskās, politiskās attiecības ar valstīm no Eiropas Savienības kaimiņu politikas reģiona vai no Vidusāzijas, ir zināšanas, izpratne un vēlme sadarboties ar Eiropas Savienības valstīm. Un ja pirmajā gadā šī programma tika, tā teikt, finansēta un atbalstīta tikai no Latvijas valdības puses ar aktīvu ārlietu ministrijas palīdzību, tad nu jau savu interesi finansiāli atbalstīt programmu ir skaidri izteikušas un jau rīkojušās Luksemburga, Amerikas Savienotās valstis un Zviedru valdība, un tāpat vairākas citas valstis jau ir izrādījušas savu interesi turpināt sadarboties, un ir sagaidāms, ka dalībnieku skaits diezgan ievērojami palielināsies jau nākamajā gadā. Ja pirmajā reizē un otrajā reizē mums ir ap 15-16 dalībniekiem, tad nākotnē, jau tuvākajā nākotnē, šī programmas dalībnieku skaits vairāk kā divkāršosies.